Saprot, ka tagad pamācīs, ka no tiem vienkāršiem produktiem, kas šķiet varam uzsaistīt ļoti garšīgus ēdienus. Nu, ko es novēlu, es saprotu, ka bērni paši taisīs produktus un tad mēs garšosim. Lai jums šī stunda ir jauka un es skatīšos, kā jūs strādājat. Paldies, mīļus, esat šeit. Rudenī jums ir nepieciešama vitamīna no dārzeņiem. Vasara, tas ir ogas. Ziema ir mazliet trakāks ēdiens, un ir tev iepēja, tāpēc katrai sezonai ir sava nozīme. Izbaudīsim viņu.